Finanšu pratības līmenis sabiedrībā nav pietiekami augsts, tāpēc ekonomikas jomu pārstāvošās organizācijas aicina ieviest ekonomiku kā obligātu mācību priekšmetu skolās. Kā atklāja Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs, to vajadzētu paveikt līdz šī gada 1. septembrim. Tas ir politisks jautājums, vai mēs mācam ekonomiku vai nemācam ekonomiku skolās no jaunā mācību gada, bet manuprāt, mums ir pietiekoši nopietni argumenti, ka nemācīt ekonomiku un finanses skolā ir nepareizi. Manuprāt, tie ir dzīves pamati, tā ir lieta, kas katram skolniekam, studentam, jebkuram sabiedrības loceklim būtu absolūti ļoti svarīgi orientēties šajos jautājumos, tā, lai neviens cits viņam neko nespētu iestāstīt, tā, lai viņiem pašiem būtu galvas pleciem un viņi spētu šo informāciju arī nodrošināt savu dzīvi. Kā stāsta Banku augstskolas rektors Andris Sarnovičs, skolēnu un studentu zināšanas ekonomikā ir ļoti atšķirīgas. Tomēr sabiedrībā ir vērojams uzņēmēju gartrūkums. Tā uzskatām par negatīvu tendenci, ko būtu laiks vērst par labu. Sarnovičs pauž pārliecību, ka, lai notiktu pārmaiņas, visām iesaistītajām pusēm vajadzētu koordinēt savu rīcību. Ļoti svarīgi ir apvienot pūliņus. Jo ir daudz ieinteresētās puses, ir gan uzņēmumi vai finanšu institūcijas, bankas ir ieinteresētas, gan arī tieksim, apvienības, asociācijas, nevalstiskās organizācijas, izglītības iestādes, augstskolas ļoti ieinteresētas ir, gan iegūt sev izglītotus, jau pietiekami sagatavotus topošos studentus, gan arī pēc tam sadarbības partnerus tos, kas pabeiguši augstskolu un strādā attiecīgajās nozerēs. Bet šeit ir ļoti svarīgi, lai būtu nu, kaut kāds koordinējošs spēks, kas varētu šos pūliņus apvienot kaut kādā veidā. Un tāpēc es sagaidu, ka varētu būt, nu, kā tas arī daudzās citās valstīs ir noticis pēdējo 10-15 gadu laikā, tomēr ir jābūt zināmai stratēģijai. Kādā veidā šie jautājumi tiek koordinēti, kas ir tie mērķi, kas ir jāsasniedz un nu, ko tu varētu darīt. Pašreizējā situācija apliecina, ka zināšanu un prasmi kopums, kas iegūts skolas laikā, nav pietiekams, atklāja Svedbanka privātpersonu finanšu institūta direktore Ieva Use. Viņa norāda, ka jāpārskata tieši izglītības saturs un iespējams var rast ceļu, kā nepieciešamās zināšanas var integrēt vairākos mācību priekšmetos. Pētot šo starptautisko pieredzi, mēs saprotam, ka ir vēl citi risinājumi, kā dažādos mācību priekšmetos, dažādos vecuma līmeņos skolā šo te saturu ir iespējas izveidot pietiekami produktīvu, pietiekami interaktīvu un tādu, kas paliek atmiņā par tām pamata prasmēm, kas personīgajās finansēs katram cilvēkam ir nepieciešams. Man mazliet satrauc šī situācija, ka kas ir tas, naudas lietās, ko vidusskolēns, pabeidzot vidusskolu, iegūst skolā. Kas ir tās lietas? Vai viņš tiešām prot saplānot savu budžetu, vai viņš saprot, kā veidojas viņa ienākumi, kādu nodokļu viņam ir jāmaksā, kādu maksājumu viņam būs, vai tas cilvēks tiešām iznākot no skolas sola redz to visu kopbildi naudas lietās. Banku augstskolas Latvijas Bankas un komercdarbības un finanšu pētniecības aģentūras diskusija finanšu pratība Latvijā izglītības lomu un krīzes mācības tika organizēta, lai noskaidrotu svarīgākos faktorus efektīvas finanšu un ekonomikas izglītošanas sistēmas veidošanai Latvijā.